Tātad labdien visiem! Mani sauc Margarita Feizaka, un es pārstāvu ārlietu ministrijas komunikācijas grupu. Un šodien es jūs vēlos iepazīstināt ar ārlietu ministrijas, kā arī Latvijas vēstniecību un pārstāvniecību ārvalstīs publiskās diplomātijas programmu, kas ir ilgusi gandrīz 5 gadus. Nolūk, un tālajā 2017. Gadā, aizsākot šo programmu, publiskās diplomātijas programmas realizācijai tika izvirzīti vairāki mērķi. Pirmais no tiem bija stiprināt Latvijas intelektuālo un saimniecisko potenciālu un konkurentspēju, kā arī nemazāk nozīmīga bija Latvijas valsts atpazīstamības veicināšana un iepazīstināt plašo pasauli ar Latvijas vēsturi, kultūru un tradīcijām. Nu, lūk, un šo gandrīz 5 gadu laikā mūsu valsts vārds ir izskanējis vairāk nekā 600 reizes 51. Pasaules valstī. Aicināšu jūs aplūkot šo kartogrāfisko materiālu, kurā jūs varat iepazīties ar valstīm, kur ir notikuši mūsu īstenotie projekti. Un kā jūs redzat, projekti ir notikuši pilnīgi visos pasaules kontinentos, izņemot Antarktīdu, kas arī zinām iemeslu dēļ šajā kartē nav iekļauta. Un svarīgi atzīmēt arī to, ka projektus mēs esam realizējuši valstīs, kur Latvijai nav rezidējošu vēstniecību un pārstāvniecību, piemēram, Brazīlijā, Mongolijā, Kirgistānā, arī citās. Projekti Austrālijā arī ir tikuši realizēti vēl pirms mēs tik atvērām vēstniecību. Nolūk, un mūsu projekti tikuši īstenoti 7 publiskās diplomātijas programmās, kas no vienas puses varbūt ir diezgan plašas un visaptverošas, taču no otras puses tās ir pietiekami konkrēti. Pirmā programma ar nosaukumu Latvijas vērtības un vēstures stāsti ietver izstāžu pasākumu un diskusiju organizēšanu, kā arī informatīvo materiālu par Latvijas vēsturi un kultūras mantojumu izveidi. Otrā programma, ilgspējīga Latvijas nākotne, paredz ekonomisko un uzņēmēju kontaktu veidošanu, mūsu drošības stiprināšanu, kā arī Latvijas ekspertu dalību dažādos starptautiskos fórumos, tematisko konferenču organizēšanu, semināru arī izglītojošu pasākumu, diskusiju un prezentāciju norisi. Mūsu trešā programma paredz latviešu filmu atbalstu dažādos Baltijas un Eiropas valstu filmu dienu pasākumos, dalību starptautiskos kino festivālos, arī šatad dažādu valstu nacionālo televīziju pārraidēs. Nolūk. Ceturtā programma paredz atbalstu latviešu literatūras un grāmatu popularizēšanai dažādās pasaules valstīs. Piektā programma mums ir saistīta ar latviešu mūziķu dalību dažādos koncertos un festivālos ārzemēs. Sestā programma savukārt saistīta ar vizuālās mākslas projekta organizēšanu un noslēgumā septītā programma paredz valsts svētku pieņemšanu organizēšanu. Tagad es jūs vēlētos iepazīstināt ar dažiem projektiem no katras programmas, lai jums būtu, teiksim tā, labāka saprašana par to, kas šo gadu laikā ir noticis. Protams, ar visiem 600 projektiem man šobrīd laika limita dēļ jums nav iespējas iepazīstināt, taču es mēģināšu īsi ieskicēt dažus projektus no katras programmas. Un sāksim ar pirmo programmu, kurā es vēlētos izcelt mūsu organizēto izstādi ar nosaukumu Gadsimta Latvieti, kas ir tapusi ārlietu ministrijai sadarbojoties ar Latvijas Nacionālo bibliotēku. Šī izstāde ir veltīta izcilās diplomātes Ainas Nagobets Ābols 100 gadu jubilējai, un tieši šobrīd izstāde atrodas ceļā no Latvijas uz Franciju, kur par godu valsts svētkiem tā tiks eksponēta Parīzes piepilsētas Levezine mērijā. Tāpat arī es vēlos izcelt dažādas izstādes, kas laika gaitā kļuvušas par tā saucamajām ceļojošajām izstādēm, jo tās nepārtraukti ceļo no vienas pārstāvniecības uz otru. Piemēram, izstāde Batum, Baltiešu aicinājums apvienotajām nācijām, jeb Baltica Built United Nations. Šobrīd šī izstāde brauc no Ženēvas uz Dienvidkoreju, un iepriekš tā arī ir tikusi eksponēta mūsu pastāvīgajā pārstāvniecībā ETSO Vīnē, kā arī mūsu pastāvīgajā pārstāvniecībā ANO New Yorkā. Izstāde Latvijas gadsimts, kā redzat, arī ir salīdzinoši daudz ceļojusi, jo tā ir tikusi eksponēta ne tikai Eiropas valstīs, bet arī pāri okeānajam ASV. Nu, lūk, ņemot vērā to, ka šogad Latvijas svin diplomātisko attiecību 100 gadus un 30 gadus ar dažādām pasaules valstīm, tie ir tapušas arī izstādes un digitālas platformas tieši par godu šiem notikumiem. Piemēram, pavisam nesen, 28. oktobrī, ir tikusi atklāta digitāla
platforma, atvainojās, ne programma, par Latvijas un Čehijas draudzības simtgadi. Pārējiem pie ilgspējīgas Latvijas. Nu, lūk, šī programma ir diezgan plaša, un projekti, kas šajā programmā ir realizēti, ir ļoti daudzveidīgi. Piemēram, mūsu pārstāvniecība ANO New Yorkā ir organizējusi Viktorīnu par Latvijas, Lietuvas un Igaunijas dalību ANO. Savukārt, Brazīlijā ir izveidota pastmarka par godu Latvijas un Brazīlijas diplomātisko attiecību simtgadei. Azerbaidžānas galvaspilsētā Baku ir notikusi drošības un ārpolitikas jautājumiem veltīta konference Peace and Peacekeeping. Savukārt Indijā ir izdota galda spēle par latviešu valodas un sanskrita līdzībām. Piemēram, vērts pieminēt arī dažādas viktorīnas, līdzīgi kā ANO. Savukārt mūsu vēstniecība apvienotajos Arābu Emirātos ir organizējusi viktorīnu par Latviju un Latvijas vēsturi, kurā ir piedalījušos dažādi studenti no tuvo austrumu valstīm. Ja mēs runājam par filmu programmām, šī programma ir bijusi veiksmīga arī pandēmijas apstākļos, jo vairāki kinofestivāli ir pārgājuši uz virtuālu formātu. Un šeit es vēlos izcelt divus blokus. Pirmais no tiem būtu dalība kinofestivālos, kas bieži vien jau šobrīd ir kļūst par ikgadēju tradīciju. Piemēram, Baltijas valstu kinofestivāls Sankt Pēterburgā, kuru mūsu ģenerālkonsulāts rīko kopā ar Lietuvas un Igaunijas ģenerālkonsulātiem jau vairākus gadus. Līdzīgi ir arī New Yorkas Baltijas filmu festivāla gadījumā, kuru mūsu vēstniecība jau vairākus gadus organizē ar attiecīgi Lietuvas un Igaunijas vēstniecībām. Šeit mēs vēlamies izcelt arī filmas Dvēseļu putenis ciklu Ukrainā, kas ir noticis sešās lielākajās pilsētās. Kopumā šī filma ir izrādīta 130 kinoteātros, un uz cikla atklāšanu bija ieradušies 2,5 reizes vairāk apmeklētāju nekā vispār tika paredzēts. Savukārt, otrs bloks, ko es vēlos pieminēt, ir atsevišķi Latvijas filmu festivāli, kuros tiek rādīti tikai Latvijas filmas. Un tāds pavisam nesen ir noticis Dienvidkorejā, tas notika vairākās pilsētās, bet pārsvarā tas bija Busanā un Gimpo. Un Azerbaidžānas galvaspilsētā Baku notika Latvijas animācijas filmu festivāls ar nosaukumu Small Nation Big Animation, un kas ir jāatzīmē, Azerbaidžānas valsts vēsturē šis ir pirmais filmu festivāls, kas ir veltīts tikai vienai valstī. Pārējam pie literatūras un grāmatām. Mēs vēlētos uzsvērt, ka Latvijas institūta izdevums Latvija 100 Snapshot Stories ir tulkots koriešu valodā un ļoti veiksmīgi ir izplatīts gan koriešu galvenajām bibliotēkām, gan arī citiem sadarbības partneriem. Tāpat arī ar mūsu atbalstu tiek popularizēta latviešu literatūra un grāmatas dažādos ikgadējos pasākumos, piemēram, klasiskais stāsts ir dalība Turku grāmatu tirgu, kas notiek vairākas gadus pēc kārtas, vai arī Baltu literatūras nedēļas pasākumos, kas notiek Lietuvā. Ar mūsu atbalstu ir arī tulkoti dažādi latviešu romāni dažādās pasaules valodās, un attiecīgi pēc tam arī ir tikušas prezentācijas. Piemēram, attēlā redzamais Noris Ikstenas romāns Mātes piens ir tulkots uz zviedru, japāņu, spāņu un pavisam nesen arī ukraiņu valodu. Ja mēs runājam par mūzikas projektiem, tad šeit mēs vēlētos pirmkārt pastāstīt par Latvijas mūzikas eksportu Indijā, kas ar mūsu vēstniecības atbalstu ir noticis 2019. Gadā, un šajā projektā pirmkārt ir notikuši vairāki latviešu mūziķu koncerti Indijā, kas bija individuāli, bet pāris pasākumu ir arī notikuši sadarbojoties ar vietējiem māksliniekiem, piemēram, latviešu koru un Indijas koru kopkoncerts. Tāpat arī ar mūsu atbalstu latviešu diriģenti ir piedalījušies Jeruzalemes operas festivālā, opera mūzikas festivālā Kaļiņingradā, un pavisam nesen ir arī noticis koncerts Noja Muzīkaus un Baltikum, kas bija Minhenē, Vācijā, kur arī ir piedalījušies Latvijas komponisti. Pārējam pie vizuālās mākslas projektiem. Arī šajā programmā projekti ir bijuši ļoti daudzveidīgi, jo, kā mēs zinām, vizuālā māksla nav vienveidīga pati par sevi. Un šeit mēs vēlamies izcelt ikgadējo Latvijas dalību dažādās dizaina bienālēs, piemēram, Londonas dizaina bienālē Lielbritānijā vai arī vienā Venēcijas bienālē. Tāpat arī ar mūsu atbalstu ir realizētas vairākas atsevišķu mākslinieku izstādes, piemēram, Tallinā, Kumu mākslas muzejā vēl pavisam nesen tikus eksponēta Jāņa Rozentāļa izstāde dzīves deja. Ar mūsu atbalstu ir noticis arī pirmais dabas koncertzāles uzvedums Vācijā, kas notika Angermīnas pilsētā.
Un šobrīd vēl Baku, kas ir Azerbaidžānas galvaspilsēta, ir apskatāma Latvijas mūsdienu tekstila mākslas izstāde zem nosaukuma Viss pa divi. Pāriesim pie septītās programmas, kas ir valsts svētku pieņemšanas. Šeit es uzreiz vēlos uzsvērt, ka pārsvarā šajā programmā galvenokārt tika plānots pieņemšanas veikt 2018. Gadā, kad bija Latvijas valsts proklamēšanas simtgada, un otrs gads būtu bijis 2021. Jo 1921. Gada 26. Janvārī Latvija tika atzīta starptautiski, jeb de jure. 2018. Gadā mūsu pieņemšana programma tiešām bija plaša, un tas notika visdažādākajās valstīs – Austrālijā, Ķīnā, Eiropas Savienības valstīs, arī pāri okeānam, ASV un Kanādā. Taču 2021. Gadā, kā jau mēs visi zinām, pandēmija ieviesa nelielas korekcijas mūsu ikdienas dzīvē, tāpēc šo nozīmīgo gadu dienas svinības pārcēlās uz nedaudz citu formātu. Piemēram, kā jau pirmajā programmā es minēju, ir izveidotas vairākas digitālas platformas par godu Latvijas un citu valstu diplomātisko attiecību simtgadēm un 30 gadēm. Kā arī jūs redzat šajā pievienotajā attēlā, par godu Latvijas un svētā krēsla diplomātiskajām attiecībām ir tapis rakstu un dokumentu krājums. Nu lūk, un savas runas noslēgumā es vēlos vēlreiz uzsvērt, ka mūsu valsts vārds ir izskanējis 51 valstī, visos pasaules kontinentos, izņemot Antarktīdu. Un uz šīs iedvesmojošās nots es vēlos jums pirmkārt pateikties par uzmanību un otrkārt aicināt sekot līdzi mūsu projektu norisei Ārlietu ministrijas sociālajos tīklos. Paldies!